priekšnesumu no saliniekiem. Noslēgumā kāda ļoti lustīga deja, ļoti teatrāla deja, kura ir vajadzīga arī zināma sagatavošanās, tāpēc man ir jārunā ilgāk, kā man teica, lai mākslinieki varētu sagatavoties. Deju sauc Pieci vilki Kazurāja. Dejo viena meitene un pieci vilki, jeb puiši, jeb redzēsiet, kas tur vēl. Last dance from Salinieki. Five wolves and a goat. We do love the team, but the theme about wolves and goats and flirting between boys and girls. It's very attractive and theatrical dance. And we need some time to get ready for it. Patīkam skatīšanos. Paldies.